Ko, dargie skatītāji, ir piekdienas, es gribētu teikt rīts, jo es izkāpu no gultas pirms pusstundas, bet ne, ir bez 5 minūtēm 12, ir piekdiena, datums 17. Marts, un kas šeit ir? Mēs braucam uz Jelgavu. Mēģināsim iepildīties komandā iekšā pirms spēles. Man tevi ir jautājums, ir pulkstens 12, spēle ir 6. Kāpēc mēs tagad braucam? Jo komanda ēd pusdienas 2. Un es zinu, kur viņi to dara. Nu, mēs tad tā mēģināsim pielīrēvēties klāt tā kā. Ošien, un tad mēs jautāsim, kāds bija sajūts pakāšot pēdējā minūtē. Nu. Es tā pēdējo reizi biju, kad FK Jelgava vēl spēlēja virslīgā. Es tā biju pēdējās reizes, kad Dodo parādījās, kad Liepājā spēlē. Tad tavi spēle Liepāja pret Jelgavu, kad Dodo debitēja. Viņš bija tāds krietni ar labu CV, bet liekot svaru. Vai tad šitā nav FK Liepāja vai Jelgava? Ne, šis ir FS Jelgava. Kādi atšķirība? Oi, neprasmu. Viens burts pakāsts? Nu, tipa jā. Esam ieradušies bāzē, FK Jelgava bāzē, pulkstens viens dienā. Labdien! Tipisks bāzes darbnieks. Tipisks darbnieks. Okay. Ja. Strādnieks. Tā, kas mums jau te ir jau tas? Te ir pliks vīriets. Pliks vīriets, te ir telts uzlikta, jā. Barieras, tribīs, tā te izstās. Bet spēles diena, tu bāzē principā jau darbojas no 9 rītā, ja? Nu, kaut kur jā, es šorīt biju no rīta. Nu, es rēķinies līdz kaut kādiem 4-5 par savas lietas taisīju. Tur spēlētāji kartiņas, sprintējums, kaut ko tādu. Nu, tad jā, tad no rīta uz šeien. Un šitie jaunieši, ja? Jā, nākamie. Kurš gads? Šīt ir 7. laikam, 7-8. Stumbas ir, skaņu pārbaudījām. Piemēr pascinē tas, kad pie mākslīgiem laukumiem pēc sniega tīrīšanas vienmēr tas melnais sniegs. Nu, to jā, to mēs vēl nepaspējām. Lielāko daļu izvacām, bet šito vēl. Velo novietnes. Jo te augšā tas lai svips augšā, ja? Jā, tas augšā, tas būs tas svips, te ir garderoba. Jo augšā ir baiga labi, es tur esam bijis tā kā. Un kas ir ļoti forši, ka tu dzirdi treneru visus komentārus. Jo... Soliņi ir šeit lejā. Čau! Ok. Es vienkārši mums tad būs vēl pirmspēles tikšanās ar komandu. Jā, un pēc tam mēs ātri krēsus izvāksim, es ienesīšu šo monitoru, pieslēgšu kompi, lai futbols iet kā fonā sporta centrā. Lai kāds var ienākt paskrīties, te mēs ienesīsim galdu, vai arī varbūt ārā uzliksim kaut kāds uzkods. Un... un tur tās silā tolots, kur solīja. Tur tās tolots, pa labi, jā. Tu rakstīs tikai sieviešu, bet nevar ticēt visam, kas rakstīts. Nu, zolīdes, tolišu apskats vipā, Jelgavas vipā ir ok, tolēt ar ventilātoru, iedrīvs sūdu izsvērt pa sienām. Nu, es šodien, jā, te var darīt visu, ko gribu. Nē, esmu vieglāks. Mūžīgais jautājums, ar ko darīt? Ko? Nē, un te ir veids mazgāt tev. Jā, tā kā tā mēs arī dzīvējam. Tā, nu, tad mēs pirms spēles aplūkosim Jelgavas ģertuvi. Tā, te ir kaut kādi uzmundrinoši saukļi. There may be people that have more talent than you, but there's no excuses for anyone to work harder than you do. Kodē. Wow, mēs esam Jelgavas ģērtuvēs. Nu, viņi tāda diezgan maziņa vēl. Normāli. Mēs plānojam palielināt, nu, priekš spēles dienā ir ok, bet, teiksim, tie ir aizgājēji, ja? Nu, mēs viņus nu, tā kā. Saucam notriektie lidotāji, jā. Bet sekojam līdzi, jā, tie, kas bija. Un... Forši, nice. Viņu aura paliek vēl pie mums, kaut kādā ziņā. Man liekas, tas, opa, to es saprotu. To tu saprotu. O to es saprotu, jā? Kukū! Un tu domā, kas tur skapjā? Tur skapjā ir smagumi visādi. Ja gribu Džeks Smuks meitenes dabūt jācilā smagumi, jā. Ok, nice. Jā, bet jums ir pirts? Jā, mums ir pirts, mums ir tūlis, mums ir tāds. Korši. Gotams, jā. Un tās tās multis, kurās liek iekšā, jā? Pagaidām tādas, bet arī gribas slotīt kaut ko zolītāt. Vēl silts ūdens. Tā bija tāds laikam bijis, izlaist kaut slēgt. Man vienmēr ir. Ipa nesmird. Sorry, vecīt, kā spēršu. Baigi nesmird. Nu kā, nu normāli, es gribu zināt visu. Kā noliktava. Treneru garderobu noliktava. Visāds tur. Papildus lietas, kas ir vajadzīgas. No dvieļi, nē, no nopietni tā kā, jā, dvieļi. Uzšuves. Tās ir vecās, jā. Aivar, tu saki prātā, tās ir uzšuves. Tās ir tā kā vecās formas, te ir visas jaunās, laikam, jā, šīs sezonas visu. Nu, pagājušajā gadā arī kaut kas tur dublieriem formas.
Nu, ko es varu teikt? Nu, respekt. Jūs tagad te ir ofis, ja? Jo, kad es pēdējo reizi biju, tas bija tur tajā lielveikalā otrā stāvā. Tā presa konference arī būs šeit, principā. Siltumā, tas ir labi? Jā, siltumā. Un bez bumbām basketbolu? Jā. Bez basketbolu bumbām, jā. Bez basketbolu bumbām, un šitas ir mans galds. Šitas ir tavs galds, jā? Jā, tas ir mans galds, kurš nu, šodien vēl ir kārtībā. Bankas termināli, viss ir spējumais. Jā, man biļets jau Nu ko, mēs dosamies laikam uz komandas pusdienām. Taupīsim vidi, brauksim ar Jelgavas transportu. Bet kā komandai pusdienas, piemēram, tas ir katru dienu ir spēļdienās kopējās? Katru dienu ir tiem, kas ir atbraucēji, viņiem ir kompleksās, nu viņi tur aiziet paietnēkās. Un komandai spēļdienās. Uh-huh. Piemēram, tagad mēs divos, mums ir divos no piecās pusdienas, un tad 4:15 mēs tiekamies stadionā. Ot, un viņam pēc tam ir laiks pusotra stunda, nu mierīgi tur aiziet mājās, pagulēt, kaut ko pastaigāt, nav problēma, var padarīt savas lietas, tad ierasties uz spēli. Jā, šis te kre... Tas ir jūsu krekls. Tas ir mūsu krekls, jā. Ko es teicu, ka es uzvaršu, pēc pirmās uzvaršu mums. Bet ja domāju, es teicu, nebūs baigi ilgi jāvadā līdz viņš. Kas man izpūtāju? Jā, mēs esam uz Jelgavas galvenās ielas. Ticamāk to sauc vai par Rīgas ielu vai par Lielo ielu. Esam krekla krogā, komanda iet ar pusdienas. Man būs jautājums, viņiem visiem ir vienādas jakas. Tieši. Kā lai atšķir, kuram ir kura? Es pieņemu, ka kādās kaizē mājās citā jakā. Kuriem ir iesaku dienas. Mēs varbūt ātri piestāju parādi, ko tu tur esi sapirts. Vai kur? Šitādas kartiņas autogrāfiem. Būs pieejams, jā? Nu, būs pieejams, kādā jā. Kādā cenā vai? 1 eiro. Plāto? Nu, protams, tas jau nav peļnis tolūkas, tas vairāk nu, faniem. Forši tur atnāc, tev ir autogrāfs spēlētāji. Tikai vēl neesi izdomājis, vai iedot parakstīt viņiem uzreiz tagad un tirgot jau ar autogrāfu. Vai foršāk ir, ka tu paņem kartiņu, to sagaidi spēlētāji un tad paņem autogrāfu. Jelgavā varētu būt problēmas Jurģim Kalnam. Vai tieši otrādi nē, jo tur ir uzraksts? Kalnā nekāpt. Sots 50 eiro. Nu, gols! Traktors vārtos. Es biju dzirdējis, ka noparko autobusu vārtos. Šajā gadījumā Jelgavnieki vienkārši uz brīdi bija noparkojuši vārtos traktoru. Ko man, kas man parakstīs? Par ko? Jānis Mežreckis, Deniskas Kievičs. Redzi? Cik sen tas bija? 17. Gadā. Nu jā. Tad es vēl gatavoju spēlētājs izlasēt. Kāpēc tu vadā līdz UEFA A diplomu? Mēs taču teicu, es no zāles vācās ārā. Tev viņš jārāda, tu pirms spēles? Jā, lai ielaist iekšā stadionā pārliecināties. Man bija tā pret Rīgu. Es eju iekšā, man visi spēlētāji arī. Nu tā kā spēlētāji noiet uz iesalīšanos nesēju. Bet es neesmu formais, vai esmu zalīdījās drēbēs. Es eju apsardzās, uz kurien? Saku, uz laukumu, kas tāds esi? Saku, nu it kā treneris. Viņš saka, kā es varu zināt? Arī, visi vācāmies ārā, šito nevajag filmēt. Tā ir viena tolita. Jā, diemžēl mums, bet labāk nekā nula. Bet tiem, kam vairāk naudiņas, vipā ir siltā. Vipā ir siltā tolita, jā. Ot, nu, plus mīnus. Es domāju, priekš pirmās spēles viss sagatavots ļoti labi. Tablo jau strādā. Mūzika plītās uzliksim. Galvenais, lai ir skatītājs skaits. Tas man visvairāk uztrauc, godīgi sakot. Laikam vienīgā lieta, kas man reāli uztrauc pirms spēles. Jo tomēr tas, kad ir jāmaksā tā naudiņa pa biļetēm, nu negribētos, lai tas kaut kādā veidā tos spēlēt, nu, fanus attur no nākšanas uz stadionu. Rekord, skaties, kāds tās domas par DJ šodien? Par DJ? Nē, nu. Viņš baig līdzīgs tam trenerim ir, ne? Bišķiņi, atkuram. DJ'em? Bet, man liekas, zin, ko jābūt? Tad Jelgava ņem šo soli. Uzmīm kādu uzliem šeit rūkt vēl. PPK? PPK. Mēs to tās, mums ir? Mums ir. Tas ir administrātors dators paļu bombes. Nē, tas ir manējs. Mazais speciāli. Tas ir šīs sezonas krekla. Rekord. Vīrs līga. Tas ir šīs gads apģērbs un cilvēki. Saudāk, viņš nosals. Smuki. Tā, davai varbūt tās īsumā. Pirmie iespēdi. Mēs jau esam šeit gandrīz tu vairākā stundu. Īsie iespēdi, kur viss notiek. Laukums gatavojas par treneri. Pirmkārt,
Viņa multitaskings, tā ir profesionālisms vai neprofesionālisms pazīme, un ko tu vispār domā par šo, kad viens cilvēks dar septiņas lietas? Es domāju, tā vienkārši ir mazo klubu realitāte. Tāpat laikā nenoliekšu, kad Jelgavas treneris Pērkonis, nu viņš ir šoumens. Viņam patīk, un viņam arī sanāk. Taisīt tā, pam, un tas ir ļoti labi. Mums kā no priekš preses tas ir ideāls variants. Kā tu pats braucot mašīnā ap divu minējumu, ka būs 2-1, vai tavas domas ir mainījušās? Būs 2-1. Būs 2-1. Jelgava uzvarēs 2-1. Kā vispār atmosfēra vieta, mēs izgājām cauri būdiņām, apskatījām visu, tu biji pārsteigts kaut kas kafija bez maksas, no jā? Jā, nē, es tiešām biju bijis kaut kad ļoti sen, tā kā, bet, kad bāze atvēra. Bet, nu jā, viss notiek minimāli resursi un visi kaut ko darās. Un gaidīsim, 4 pēc kādas pusstundas ieradīsies Daugavpils komanda. Ar tiem vēl parunāsim un cerams, ka uz tiem 6, jo laiks ir labs. Arī tās tribīnītes, kurās ir sakojies 500-600 vietas, man gan iztās mazāk reāli. Nu, cerams, tur būs viens cilvēki. Cik tev banāri aiziet kilogramu spēli? Kilograms? Es nezinu, es spēju kaptu 30, varbūt vairāk. Kilograms? Nē. Ā, banānas. Nu, karoči, es šodien iepirkos Rimčikā gan uz komandu, gan uz, gan uz piestašiem. Man liekas, ka, gan uz bumbu padavējiem, man liekas, ka būs 70 eiro. Šodien esot iepirkušies uz 70 eiro. Jelgava, tas ir banāni, kaut šokolādes un tiesnešiem un saviem spēlētājiem. Tā kā jā. Šobrīd citu, jā, tolišu eksperts. Esmu tiesnešu ģērtuvē. Normāli divas izlietnes, divi pisuvāri. Tā kā abi līnijnieki var čurāt vienlaicīgi. Kā arī to, tiesa kāds ir bijis dusmīgs. Un ievauzis vārdu. Nu, Grijāns labo tumbu. Jo ir čarkst. Izrādās, ka Jelgavai nav budžets un ir ok. Nekur tikai viņas skan. Domāju, tikai šī tumba skan. Jā. Tu zini, ko tu dari? Es skatos. Tev ir vēl viens vārds? Labi, uz nākamo savas pateiks, lai nopēc. Vai no tošām nav vēl viena vārdā? Nav. Kareliņkungs, ja kāds prasa, kur atrast stadionu? Pāri upītei? Pāri upītei. Tur ir. 15.42 un šķiet, ka tur autobusā ierodas arī BFC Daugavpils komanda. Ok, Daugavpils ir klāt. Pēc divām stundām jau BFC Daugavpils pret Jelgavu. Virslīga. Nu, kā ceļš? Čau! Kā parasti? Cik stundas? 3,5. 3,5? Baigi ātri. Nu kā, te visi gatavs jau? Viss ir sagatavots. Viss. Tā kā jā. Sešos Rubīns arī klāt jau ir. Jau, jā? Jā. Ā, nu viss. Tad ir varbūt jau, ka spēle varbūt pārtvēr. Tas ir kaut kāds Kambaris. Kambaris bumbu muzejs, es pat teiktu, reku. Pilnīgi dažādas bumbas visas iespējamas. No šitās ir daudz ko pārcietušas, vai ne? Šitā nav kādreiz paša spēlē bērnība. Nodaudzīs līdz pēdējiem. Labi, ka šī gājās nav šeit viņš saikt prātā, jo vienam Jelgavas kambariem stāv kas? Bungas! Čau, Janka! Sveiks! Kas tu skaities šeit stāsti? Es esmu klubu pārstāvis. Pārstāvis, jā? Saule spīd, kā saka, zālīte zaļa. Tik jāiet un jāspēlē. Nu, labi. Labdien, kasierīt, jūs gatavs? Es gribētu nopirkt maiku. Māju vai ko? Maiku. Maiku? Jā. Jā, pagaidiet, plītās. Plīt viss būs, pagaidiet. Mazo klubu šādi. Es plītās aizpildīšu komētu un tad tikšu galā ar vadiem. Sākumā sastāvs jāievēr, laikam tas ir svarīgāk nekā viss pārējais. Nu, uzcamākie Jelgavas fāni ir jau stadionā, pulkstens ir bez 15.5. Viņi jau ir šeit. Nu, no, baigi laicīgi klāt jau, nu. No. Atēt būs spaivot nāc. Čau. Nu, no, dzelot, tie gardami būs arī. En šitais gan būtu galīgi pakaļ. Karelin, ko tev tikko dzirdētās ziņas? Nu, skatīsimies, gaidīsim vēl stundu laika. Kaut kas nav kārtība ar vārtiem, ar vārtu stabiem. Ir kaut kāds kipiš, ka kaut kas varbūt laukumam
laukuma stāvoklis kaut kas nepatīk LFF delegātam. Nezinu kas pašlaik. Tur pieci cilvēki tajā pie tiem vārtiem kaut ko dara sodu laukumā. Kāds doms? Bez komentāriem pagaidā. Nu jā, spēles noris bija apdraudēta, bet izbeidzās labi, jo laukumā bija caurums. Nu, bija atlīmējies gabals no mākslīgā saguma, un tad viņu izgrieza, šo caurumu aizpildīja ar smilšu un granulu maisījumu, pieblietēja. Daugavpils akceptēja, ka viņi, nu, viņi spēlēs, jo tomēr braukuši tā kā Jelgavas laukuma groundkeepers, man liekas, vienkārši nosirmoja. Tajā brīdī delegāts Rubins arī pasauc tiesas ratnieku un beigās bija lēmums, ka spēlēs. Šodien liela diena būs kādām 15-gadīgam puisim. Raimonds Pupels, 15 gadi, būs BFC rezerves vārtsargs. Viņš to vēl vakar nezināja, jo, kā es saprotu, viens no vārtsargiem BFC ir izlasē, otrs, tā kā trešais, ir slims. Un tad, nu, Raimondam vakar treners vakarās pienācis un teica, panāca. Nu jā, puika sēdēs virslīgā uz soliņa. Apsveicam. Ja bija bažas, tad cilvēki pa naudu nāks, tad laikam nāk. Čau! Hejā! Jā, nu kā attaisam savu nosaukumu pāris kausiem, mēs ar Grijānu uz pusēm paņēmām vienu aliņu. Un jāsaka, tā ir ļoti labas cenas, jo izlējumais alus, ja nemaldos, bija 3,50. Savukārt, Bauskas alus pudelē, nu, ja tu vēlies, tad pārlaik glāzē viņu, 2,50. Un cipo grauzdiņa arī 2,50, tā kā cenas ir ļoti labas. Kāds būs rezultāts? 2-1, Jelgava. Jelgava, nu tādī mana 2-1 Jelgava, bet kā būs, tādī jau manīs. Uz spēli ieradušies arī mūsu draugi no Latvijas televīzijas. Labi, bet večers nospīdēju, šī spēle varēja arī nebūt. Varēja. Nu, vat, skaties, vēl logu uzzinās. Nāc vidū! Nāc! Pastā minūte, Daugavpils izvirsās. Tas ir līdz. Vārtu autors, jā, šeit nebija. Vārtus guva Azerbaidžānis ar, es nezinu, uzvārdu. Bet nu jā, nu ko interesanti, 1-0. Daugavpils vadībā, Nauris ir priecīgs. 19. Minūte, 11. soda sitienas uz Daugavpils vārtiem. Jāatzīmē, izpildīs soda sitienu no tā punkta aptuveni, kurā teikti tika veikta laukuma remontdarbi. Viens! Respekts Latvijas televīzijai par to, ka viņi reportieriem iegādājas labas jakas. Bet tie nopietni, tikai Džeki jau onlainā montē, jau viss notiek. Pēc brīža iesim tiešraidē. Ziniem iesūt? Jā. Lai tiešraidē būtu ko parādīt, goliņi jāpaspēja aizsūtīt. Jā, kā tu viņu dabūji no materiālo kameras? Šādā veidā. Sapratu. Kameras paņemam, ieliekam iekšā. Yes. Samontējam un sūtam. 21. gadsimts. Kamēr treneru un spēlētāju nepauzē, es ielūkošos slavenajā Jelgavas vipiņā. Nu jā, pirms mirkli šeit notika komandas sapulce. Taču tagad te ir vēl nevainīgs maizītis, salvets ar futbola elementiem, ūdens, balzāmiņš. Un kafija. Lai gan tas ir bērna balzāms, bet tas ir balzāms ar lielā pudeļa. Nice. Tualieša blogeris ir atpakaļ. Piemēram, Jelgavā durvis nevar ciet. Tā, nu kā vienmēr atnāca uz virslīgas spēli, un tu neatrod ne karota, ne nāzi, bet atrod dakšu vienmēr. Ainār, tu visās spēlēsies virslīgā? Cenšos būt. Jo ir reāli. Nu, kur es aizēju, tur tu esi priekšā. Darbs tāds. Tās darbs. Puslaiks ko? Nu, labs puslaiks. Elegant. Momenti trīs bija musiem, un viens bija Daugavpiļa. Bišķi nepaveicas, bet viss būs kārtībā! Yeah.
aptuveni 60. spēles minūtēm Valērijs Riečko gūst otros vārtus. Jelgava vadībā 2-1. Spēles 70. minūta. Cilvēki ir zolīti, nav tā, ka visi norīts. Nu, nekas nav novērts. Zīs, bet smieklīgākais balzāms nav atvērts. Nav atvērts? Nav. Jau, tiešām ne, ir atvērts. Ir atvērts. Kāds ir, bet ļoti minimāli te ir. Te ir tā, ka es uz ausi teiktu, ka te ir, nu, varbūt divi šotiņi iedzert. Šis skatās taisīts. Nu, un te tiešām ir silts. Emocijas, 83. minūte, 4. Emocijas. Sēd pavēsts palika kaut kā pazudis sālu un reāli prasās cimtas kaut kādus. Спокойно, поднимай! Kevin. Pusvalga kompensācijas laiks 3 minūtes. Tātad vēl 3 minūtes, vai Daugavpils izlīdzinās, vai Pērkonis presēties ar PPK kreklu. Kas to lai zina? Nu, Nauri Nervze? Nekad nebūtu. Nekad vai ne? Kur Rākiņas ir soda laukumā? Kur Rākiņas ir vārtos? Jelgavs vārtos. Flash, don't flash, don't flash! Save the ball in the corner! Yeah, come on! Yes! Emocijas pēdējā minūte. Labi, labi, basi, davai! Un Daugavpils pēdējā spēlē. Storīgs bombu tvēr! Pēr uzvara! FK Jelgava visīt savu pirmo uzvaru Latvijas futbola virslīgā. Nu, apsveicu, nu! Jā, paldies! Ātri gan tas bija! Dievs vārdos, kāds sajūts? Labāk nav bijis. Labāk nav bijis. Pirmā mājas spēle, nu, diezgan labi priekš mājas spēles. Tālāk labāk. Uzticīgākie Jelgavas atbalstītāji sagaida komandu tribīnēs. No kādas sajūtas? Jelgavā! Jelgavā! Īsumā te valda prieks un līksme. Nu, vienai komandai. Nu, kādas sajūtas? Labas sajūtas. Beidzot pirmā uzvara. Beidzot? Nu, jā. Otrā spēle virslīgā. Jums ir kāds beidzot otrā nu, uzvara, jā? Vajadzēja būt arī pirmajai. Tā, nu, LTV uzvarus ir Valērijam, Ritko. Ok, drošina puiši, malači. Es viņam uzreiz pateicu, jau man aiz muguras, tad aiziet jādrošinam. Jā, atrums jau nav tik liels. Visi, es saku, tagad priecējamies, visi, nu, no rītdiena, nu labi, rītdiena brīvdienā, jā, un no pirmdienas turpinam tālāk gatavoties, es uz nākamajā spēlē. Nu, ko, nu, apsaisi, nu? Paldies, paldies. Ātri gan, otrā spēle, un saku, jau. Nu, jā, sev davanu uztaisīju, vai dzimšanas diena golu iesi, tu reizi gada situ, un pagad, gandrīz ir, zin, desmit, nu, desmitē bija, desmitē nedēļu atpakaļ. Reizi gada uztaisi, jā? Pazēju, jā, nu, reizi gada. Ko mēs esam iebraukuši Rīgā. Jā. Varbūt tās, es nezinu, vai ieliks, jo man šeit tur jau var beigt uz tiem priekiem un bēdām un visu to, bet smaga diena, super diena. Forša diena, priecājos. Jā, un es nezinu, nu, laikam jau tā patīkam redzēt to Jelgavas deksmi. Mēs tiešām mēs redzējām, ka Pērkonis pats skrien kaut kāds kartiņas tais, viņa sieva tirgo maiks, viņš tur liek post-terminālu. Mēs vēl beigās liku to terminālu palīdzējām. Ieslēdz, kas saprāt. Jā, kas saprāt, ieslēdz, palīdzējām. Un ģipē ir ļoti daudz tās lietas, kur es Jelgavā redzu to cilvēciskumu arī, kas ir mūsu komandā, kad, nu, vismaz tie, kas dara, tie dara.
nu visi, kad, protams, ka tur Pērkonam tas sastāvs ir tik, cik viņi ir, tur tas administrators, es redzēju, ka darbi Pērkons darījās, un tas komanda darījās, ja, nu tur noteikti viņam kādu palīgu vajadzētu vēl, jā, nu kādu, varbūt tās arī tie, kas tur vadībā, nu neaizmirstiet tos čaļus, nu. Bet zini, kā es teiktu tā, bet arī mums vajadzēs palīgi, jo tu brauks Grijāni mājās, un ticamāk širos video bildes visas šīs dienas, savukārt es braukšu... Lejā, ne, lejā, lejā. Es braukšu taisīt filmēt PPK otru dienas vakara sarunu pēc šīs dienas vēl. Jep. Jā, un lai jūs saprastu, rīt no rīta, 11.45 zbori, pēc tam Rīgas derbijs, pēc tam 371 rap battle, tevi izrādi. Man nav koncerts, jā. Jā, koncerts. Tā kā nevienam nav viegli. Bet darbojamies. Par skaistu lai jums futbolu. Būtu, lai jums būtu ko redzēt. Tāpēc spēt laiku un tiekamies stadionos. Futbols vispirms! Jo! Mūs neviens neapturēs neviens. Jelgavā! Jelgavā! Mūs neviens!